Estere Zemīte ir gleznotāja un sociālā darbiniece, kura ikdienā strādā Kapseļielas bērnu aprūpes centrā Rīgā. Ikdienu mākslinieci redz bērnus, kuri ir ar dažādām veselības un invaliditātes problēmām, bez vecāku atbalsta un gādības, bet ar smaidu un katrs ir ar savu unikalitāti un vērtību. Gleznojot, es vairāk, protams, domāju par katru bērnu, par viņa individualitāti, par viņa raksturu, par to, ko viņš ienes šajā pasaulē, cik arī skaists ir katrs bērns un kāds ar viņiem. Mūsu pasaule kļūst bagātāk, arī manējā. Vispirms tapušas fotogrāfijas, no tām gleznoti bērnu portreti, caur kuriem bez vārdiem izstāstīti klusi kliedzoši, bet gaismas un mīlestības pilni stāsti, atgādinot, ka katrs bērns aprūpes centrā gaida savu ģimeni. Gribu uzrunāt sabiedrību, pastāstīt par bērniem, kas ir bez vecā gādības, un aicināt sabiedrību ieklausīties tajā un iesaistīties. Es nesaku, ka uzreiz ir jākļūst par ģimeni uzņemošo. Kaut gan tas būtu vienkārši lieliski, ja, un tas būtu nu, tas brīnums, kam vajadzētu notikt. Bet var iesaistīties arī citā veidā. Var iesaistīties kā brīvprātīgais palīgs, kā viesģimene. Var iesaistīties nu, dažādos veidos. Paskatoties šajās bērnu acīs, cik viņas ir skumjas un cik viņas ir palīgā saucošas acis. Ir, kad sabiedrība, kuri saprot, kad ir šādi bērni, mēs mazāk sastopamies ar cilvēkiem, kuri atskatās, kad iet pa ielu kāds bērniņš ar šiem te traucējumiem. Un, protams, ir cilvēki, kuri neizprot un ir vajadzīgs ļoti daudz skaidrot, bet kurā mirklī skaidrot, jo mēs zinām, ja ir ielikts, pieņemsim kāds stāsts, kad mums ir šādi bērni, cik viņu izlasīs, cik tas ir saistoši. Bērniem tur nav jābūt, tā nav viņu vieta, tas ir nožēlojami, ka mums sabiedrībā ir aizvien šādi bērnam, kur bērniem ir jādzīvo, un ka mēs nevaram nodrošināt katram bērnam, kurš kaut kādu iemeslu dēļ viņa vecāki nevar par viņu parūpēties, tad mēs nevaram nodrošināt viņam labu un gādīgu ģimeni, un es jūtos par to arī nu, atbildīgi. Izstādi kopā ar audzinātājām apmeklējuši arī centra bērni. Kāds priecājies sevi atpazīstot, kāds saskumis neatrodot savu portretu, jo ik viens vēlas būt ieraudzīts, pamanīts, nevēlas būt pazudis. Lūk, kur ir šie bērni, viņi ir starp mums, bet viņi ir vieni paši. Viņi joprojām ir vieni paši, jo viņi nav šīs ģimenes. Un kāpēc nav šīs ģimenes, arī par to māksliniece, kā sociālā darbiniece, atkal izgaismo šo problemātiku, pasakot arī tās reālās problēmas ne tikai bērniem, kuri ir bērni namos, bērniem ar smagiem funkcionāliem traucējumiem, bet arī ģimenēs. Un ja šos problēmu jautājumus, kas ir saistībā ar rehabilitācijas, veselības, izglītības, pakalpojumu pieejamību ārpus lielām pilsētām, ja to nodrošināt un tas varētu būt pieejamāks, tad daudz no šiem bērniem atrastos ģimenē. Trūkst tādas politiskas skatījuma uz šo te problēmu, uz to, ka mums aizvien vēl bērni ir aprūpes centros, un šobrīd ir vairāk pusaudži un bērni ar smagām invaliditātēm. Un tad saredzēt tos posmus, kā mēs virzamies uz to, ka šiem bērniem nav jābūt aprūpes centrā. Nu, vienlaikus mums te bija pilnīga stagnācija Labklājības ministrijas pusē, sakarā ar to, ka nomainījās ministri, bet nu, šobrīd atkal ir notikusi ministru maiņa, un es jūtu, ka ir jau atkal tāda atsaucīgāka no ministrijas puses attieksme un sadarbība, un es ļoti ceru, ka mēs ieraudzīsim strateģisko virzību, ka mēs tiešām ejam uz to, ka bērni nedrīkst uzturēties aprūpes institūcijās, jo tā ir vēl viena vardarbības forma, viņam ir cietuši no vardarbības bērni. Un ievietojot viņas institūcijā, faktiski viņi vēl vienreiz cieš no tā, ka viņi ir institūcijā, no tās darbinieku mainības un no visas tās sistēmas, kādā viņi ir. Kā uzsver māksliniece, bērns ar invaliditāti ir tāds pats bērns kā visi pārējie, tikai viņam nepieciešams lielāks atbalsts, nevien no tuvākajiem, bet arī no apkārtējās sabiedrības, no skolām, mediķiem un līdzcilvēkiem. Tāpat kā jebkurš bērns, arī bērni ar invaliditāti ienes milzīgu prieku mūsu dzīvēs, ja bērnu satiekam bez aizspriedumiem un atveram savas durvis. Tie bērni ir tik brīnišķīgi, vienkārši tik brīnišķīgi. Un ikdienā viņus sastopot, apciemojot viņus dzīvokļos, satiekot ārā, daudzamies. Kā ģimenē tas būtu jābūt, un to prieku jau var redzēt, bet, protams, tagad tās institūcijas durvis aizvarās pēc tās darba dienas. Nu, ir skumi, tiešām ir skumi, kad tu saproti, ka tās durvis ir tiek aizvērtas, bet viņi jau tur joprojām ir. Un tas lielākais sapnis joprojām tas ir, un ka tās durvis vienreiz aizvērsies tā, ka tur nebūs vairs neviena bērna, ka viņi būs ģimenē. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RTV.